Par tradīciju kļuvusi labdarības akcija Dzīvo vesels, kas jau otro reizi norisinājās Saldus medicīnas centrā. Labdarības akcija paredz iespēju saņemt bezmaksas medicīnisko aprūpi tiem Saldus un Brocēnu novada iedzīvotājiem, kuri pie ārstiem nedodas finansiālu iemeslu dēļ. Akcija norisinājās 3 dienas. Pirmajā dienā tiek sniegtas bezmaksas konsultācijas, otrajā un trešajā dienā tiek veiktas operācijas un citas manipulācijas. Akcijas aizsācējs Latvijā ir traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris. Mēs sniedzam traumatoloģisku ortopēdisku pacientu problēmu ārstēšanu. Tie ir pleci, ceļi un citas locītavas, gan mazinvazīvā ķirurģija, gan plaukstas pēdas ķirurģija. Mūsu pulks paliek lielāks un klāt ir nākuši gan acu speciālisti, gan vizuālā diagnostika, gan papildus ierīces, lai varētu noteikt asins ritas problēmas pacientiem. Tad ir sortiments paplašinājies. Pagājušajā gadā norisinājās ļoti labi, un pagājušajā gadā varbūt nelielām kļūdām mēs varam novērst viņu šogad un panākt labāku rezultātu, nekā tas bija iepriekšējā gadā. Plāns tāds pats, ka pagājušajā gadā arī aptuveni cilvēku skaits ir tas pats, konsultācijas aptuveni 140 plus pensionātu pacientu. Tas arī ir tāds signāls tomēr, par to, kas notiek valstī, kāda ir šī situācija ar veselības aprūpi. Nu, es domāju, ka tas ir ļoti pozitīvi, ka šādas akcijas notiek. Akcijā iesaistītie ārsti konsultācijas, izmeklējumus un medicīnisko palīdzību veids brīvprātīgi, nesaņemot par to atlīdzību. Viņi atzina, ka akcijā pavadītās 3 dienas rada gandarījumu un labi padarītu darba sajūtu. Tas ir tāds sirds darbs. Un tikai kopā un tikai šāda veida akcijās mēs varam atbalstīt cilvēkus, kuriem tas tiešām ir nepieciešams. Nu, viss jau dzīve ir nopērkams vai apmaksājams. Ja? Un, ņemot vērā, ka kolēģis tādu izdomāja, likās, ka viņš ir jāatbalsta. Nu, jebkurš labs darbiņš rada patīkamu sajūtu pašam. Pieteikšanās akcijai norisinājās marta sākumā, kad vienas dienas laikā tika aizņemtas visas piedāvātās konsultāciju vietas. Akcijas dalībnieki priecīgi par šādu iespēju un atzinīgus vārdus vēlta arī tās organizatoriem. Ceļās brīžiem asins spiediens, brīžiem mēnešiem es varu nemērīt, un visi smuk un labi un pēkšņi uznāk un iet zaugšu, un es brīžiem nezinu, ko darīt. Un es izlasīju, ka šito brīvprātīgo. Un ne jau par to, ka nu tā, bet es domāju, es nemaz nezināju, ka tā var. Nu, un tagad, kad tā avīzē ir, es domāju, varbūt man tas var kaut ko noderēt, kā tās asins manī cirkulē, kur man apasiņo, kur nē, kāpēc man brīžēm ir tā. Nu, pirmo reizi mūžā piesakos pie tādu, jo visu naudu šausmīgi izgāju, tad pats 900 eiro izgāju. Nu, domāju, izmantošu to bezmaksas vienreiz. Man kājai deformēs pirkst un liels paldies tiem, kas to sarīko. Tomēr akcija Dzīvo vesels nevarētu norisināties bez uzņēmējiem, iestādēm un organizācijām, kuras gatavas iesaistīties un atbalstīt finansiāli šādu doktora Kaspara Ūdra iniciatīvu. Palīdzēt cilvēkiem, kuriem nav tādas iespējas varbūt ikdienā veikt šos izmeklējumus, bet izstāst, ka atsaucība ir liela un ka cilvēkiem tiešām šie izmeklējumi ir vajadzīgi. Un skatoties arī, teiksim, uz pagājušo gadu, mēs veicām 31 rentgenoloģisko izmeklējumu 21 pacientam, kas ir viens dienas laikā, kas ir arī diezgan daudz. Šādai akcijai vajadzētu būt principā visās lielajās reģionālajās pilsētās, jo šī akcija ir ļoti pats par sevi ļoti laba ideja un arī izpildījums, cik es esmu dzirdējis un cik arī pacientu atsauksmes ir ļoti labs šāds variants. Ļoti labi saprotam, ka ļoti daudz cilvēku ir, kuriem ir ierobežot piekļuvi pie jebkuriem medicīnas pakalpojumiem, tanī skaitā arī pie atsvārsta. Tāds tas mūsu lēmums arī bija. Finansiālā akcijas atbalstīšanā iesaistījušies arī Saldus novada uzņēmēji. Nu, labums, es domāju, ka ir cilvēkiem, kur nevar atļauties, teiksim, apmeklēt dakteru un kam, teiksim, būtu problēmas, varētu, teiksim, ierasties un finansiāli atmaksāt, tāpēc, nu, priekš viņiem tas viss ir. Akciju Dzīvo vesels rīko Saldus medicīnas centra atbalsta fonds, akcijas idejas autors traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris, sadarbībā ar Saldus un Brocēnu novada pašvaldību. Saldus novada pašvaldība šī gada Dzīvo vesels akcijai sniegusi finansiālu atbalstu 5000 eiro apmērā. Baiva Podnieks dzīvo Peršovicas Kronas televīzijā.